53 minūtes braukšanas apstākļi, kā labi raksturojami, tikai uz Bauskas šosejas atsevišķos posmos, kā arī dažviet Latgalē, pārējā valstī sniegu un ceļi ir sniegoti un slīdeni. Ar to šorīt jāreitinās. Brīžiem vietām, kur snikšana stiprāk, arī redzamība pasliktināta. Un gaisa temperatūra šobrīd Kurzemē ir ap -1, -2 grādiem valsts centrālajā daļā, -2, -3 grādi, bet augstākais laiks joprojām Latgales ziemeļos, Vidzemes austrumos, tur -6, -7 grādi. Un dienas laikā visā Latvijā turpināsies nokrišņi, ilgstoši sniks, īpaši valsts centrālajā un austrumu daļā, kur spēkā ir brīdinājums par ilgstošu snikšanu. Sniega kārta līdz vakaram pieaugs par 5 līdz 6 centimetriem. Pēc pusdienā vietām parādīsies arī slapšs sniegs pārsvarā Kurzemē un valsts centrālajā daļā. Iespējama arī atkal jeb sasalstošas lietas, tas pārsvarā Kurzemes dienvidos. Un pēc pusdienā gaisa temperatūra būs no 0 plus 2 grādiem Kurzemē līdz -2 grādiem Vidzemē. Rīgā arī apmācies laiks un turpināsies nokrišņi sniegs, pēcpusdienā arī slapšnieks un galvaspilsētā temperatūra būs ap 0. 7:54 minūtes.